tiešām skatīsi, lasīt pats, ja pratīsi. Kristers raksta tīru sēdus. Rieksti sala vectēvu, aizles apa gaidu. Vecot puikus naudās tiega, Anastāsi viņam bargi sauc. Zīcevs, cilvēks ārā gailis dziedzēv Kristers. Bet šis saprastams pamiegam, kā tiek atkal diktēts jau praksta. Pēdējā tā kā Kristeru miegam līdzi. Bet, ja nesanāks, tad zinātnieks, nu, tad piedalīsies kamenes sacīkstēs.